dzīvē, jā, no regulējuma kameru. Kā vienmēr, tas ir pats grūtākais darbs gandrīz. Gaidu jūs online. O, jau esam. Daži jau ir. Čau, draudziņi, čau. Varbūt uzrakstiet, vai mani redz un dzird. Es aizmirsu izslēgt vispār skaņu. Jā, uzrakstiet, vai redz, vai dzird. Nu ko, rudens ir klāt. Cilvēki pamazām atgriežas no vasaras priekiem. Atgriežas pie saviem ķermeņiem, savās mājās. Sāk domāt vairāk par tādām vērtībām kā veselība. Varbūt kā labs izskats, jo vasarā jau pats par sevim īstenībā. Viss ir labi. Saule spīd, visiem ir priecīgs garstāvoklis, visi brauc peldēties, sauļoties, lasīt sēnes un tā tālāk un tā tālāk. Bet no rudenī tas pienāk droši vien kaut kāds posms, kaut kāds tāds periods, kad cilvēki sastopās paši ar sevi. Viņi sastopās arī ar savām, diemžēl, problēmām vai arī ar savām neizdarītajām lietām, ko viņi tā kā kādreiz varbūt ir gribējuši sākt, bet nav bijis motivācija un domāja, nu vēlāk, ko tad nu tagad, jā. Nu lūk, un tieši tāpēc arī mēs uzsākam atkal šī gada trešo sezonu starptautiskam projektam Izmaini savu dzīvi 90 dienās. Kas ļaus īstenībā cilvēkam, iespējams, šis būs tāds starta punkts ikvienam, kurš gribēs kaut ko arī sākt un kaut ko sākt arī izmainīt. Bet, lai sāktu vispār kaut ko izmainīt, čau Jurī! Čau Zanīte, čau Gunitiņa, Inesīte čau, Undīne čau, visiem čau, visi mani mīļie baibiņu redzu, jā, Kristīni redzu Sidravu. Nu, prieks, kad ir kvorums. Nu, lūk, un tātad šis te periods, šis te 1. Oktobris, ko mēs izvēlējāmies par startu, iespējams uz kādam kā tāds ļoti jauks un pamudinājums, motivācija kaut ko izmainīt jau 3 mēnešu laikā līdz jaunajiem gadam. Un tik tiešām sākt jaunu dzīvi. Jā, un kāpēc mēs nerakstam projektu, piemēram, izmaini savu veselību 90 dienās, kāpēc tas nav tieši par veselību? Tāpēc, ka īstenībā mainot veselību, mainot šos te pārredumus, mainot savu varbūt kaut kādu skatījumu uz dzīvi, cilvēkam viņš ievēro arī, kā ir citos projektos īstenībā daudzi jau atzīmējuši un pamanījuši, ka izmaiņas notiek visās dzīves sfērās. Jo mēs esam veselāki, jo mēs esam, teiksim, labāk izskatamies, jo mums ir vairāk enerģijas, jo mums ir vairāk šīs te plūsmas un resursi, ar ko mēs īstenībā varam realizēt arī citus plānus un citus mērķus. Un tāpēc cilvēks domā, nu, ko es tad bišķiņ tikai patīrīšu zarnu traktu varbūt, jā? Nometīšu dažas liekas kilogramus, bet gala rezultātā cilvēki ir pārsteigti, kā īstenībā viņiem vispār mainās dzīve kopumā pēc šī projekta gaitā jau un tā tālāk. Kāpēc mēs esam izvēlējušies šīs te 90 dienas, ja kā jau tur apmēram jau man bija uzdevuši jautājumu, kāpēc tieši šīs episkās 90 dienas, kāpēc šis projekts ilgst tieši 3 mēnešus? Nu, būtībā mums vajag kaut kādu atskaites punktu, vai ne, kad mēs sākam, kad mēs beidzam 3 mēneši, nav nekas tāds arī briesmīgs, jā, lai mēs arī nevarētu to izdarīt pirmkārt, un otrkārt, kā jau mēs zinām, visas šūnas mums organismā atjaunojās, un asins šūnas dzīvo tikai 127 dienas. Tātad apmēram 3 mēnešu laikā mums nomainās asins sastāvs pilnībā. Ja? Un tātad daudzi orgāni, teiksim, viņi atjaunojās ātrāk, daudz ātrāk nekā šajos 3 mēnešos, ja?
Piemēram, kuņģa grūtāde, viņa dzīvo tikai 5 dienas, jā. Zarnu trakta grūtāde arī 3-4 dienu laikā viņa visa nomainās un visu laiku notiek šie organismā šie reģenerācijas procesi. Un tad, kad mēs, teiksim, ieviešam kaut kādus veselīgus paradumus, jā, šajā gadījumā mēs esam nutricionisti, mēs atbildam par nutricionisko bāzi un nutricionisko pavadību, jā. Tad, kad viņi ievieš šos te paradumus, sāk, teiksim, dzert dzīvu ūdeni, attīrīt organismu un dot šūnai šūnu reģenerācijai vajadzīgās vielas, tad īstenībā notiek visādi brīnumi organismā. Un mums šie projekti jau ir apmēram kaut kādi 7 bijuši kopumā, un gala rezultātā mēs esam ieguvuši ļoti, ļoti fantastiskus rezultātus, fantastisku statistiku tam, kā cilvēks var izmainīties 3 mēnešu laikā. Jau 3 mēnešu laikā. Ja. Nu, lūk, kā tad notiek šis te projekts? Tātad tie, kas vēlas pieteikties, tātad viņi piesakās, vai nu viņi jau pazīst kādu veselības treneri no tiem, kas jau publicē šo informāciju, ka viņš ir veselības treneris, vai arī pie manis, un tad es iedalu veselības treneri. Tātad mēs piesakāmies, ka jā, vēlos sākt. Un tad jums tiek noteikts veselības treneris. Ja? Mums ir jāizpilda projekta gaitā divas anketas. Viena ir veselības anketa, kur pa sistēmām mēs izējām un saprotam, ja, kura tad no sistēmām ir vissliktākā vai kuras ir vissliktākās, ja? Uz kā, nu, teiksim, uz ko vajadzētu koncentrēt šo te uzmanību, ja? Kur varētu būt cēlonis arī kaut kādām veselības problēmām vai izskata problēmām vai liekā svara problēmām. Ja? Un arī apņemšanās anketu. Ja? Un tajā apņemšanās anketā, principā, jūs sākumā paši, pēc tam jūs pārunājat ar savu treneri, ja? Ko jūs savā dzīvē varētu mainīt. Ja? Un kā jau vienmēr es esmu teikusi, tur nevajag nekādas fantastiskas, teiksim, darbības sarakstīt, ka nu, es tagad visu laiku es nesportoju un tagad es pēkšņi skriešu, ja, maratonu vai skriešu 10 km dienā. Tas nav vajadzīgs. Jūs vienkārši ļoti mēreni, ļoti loģiski un saprātīgi ierakstīt tiešām to, čau, zinīt, labrīt, ko jūs tik tiešām gribētu sākt darīt. Ja? Savus kaut kādus jaunos paradumus ieviest. Ja? Mēs jums mācīsim, kā dzert pareizi ūdeni, kādu ūdeni ir jādzer, kad viņš ir jādzer pareizi, lai mums sāktu, teiksim, vadīties ārā toksīni, liekais svars, tīrīties ādā, atjaunoties orgāni, ja, mikrocirkulācija uzlaboties un tā tālāk. Mēs mācīsim jums, kā pareizi attīrīties. Bet jums vajadzēs no savas puses arī kaut ko apsolīt sev. Ne jau mums, sev. Ja? Jūs apsolat tikai sev, jūs ierakstāt to apņemšanās anketā. Nu, piemēram, ja es liku kafijā tur divas karotītes cukura, tad es apņemos ielikt vienu. Ja? Nevajag vispār visus tagad saldumus vispār nēdīšu un tā tālāk. Ja? Jo būtībā, ja mēs tik šausmīgi drastiski ierobežojam absolūti visu, kas mums dzīvē sagādā kaut nelielu baudu, pie kā organisms ir pieredzējis, ja mēs to izdarām drastiski, tad organismam ir ļoti, ļoti liels stress. Ja? Un jūs jau būsiet nelaimīgi pašā sākumā, bet nelaimes sajūta mums nekādā gadījumā nepalīdzēs atjaunot organismu. Ja mums vajag būt pozitīvi noskaņotiem, ja? Tātad pastaigāšos tur 3 reizes nedēļā, staigāšu pa pusstundai vai pa stundai, vai katru dienu iešu ārā pusstundu, ja, apsolīt sev, vai tur vingrošu, vai mēs dosim arī īstenībā projekta čatā, mēs dosim tādas interesantas arī ļoti viegli izpildāmas arī fiziskos vingrinājumus, ko es pati arī uz sevi esmu izbaudījusi gadu gaitā, ja, esmu pārbaudījusi šos vingrinājumus un viņi strādā ļoti efektīvi un lieliski, jo īstenībā, lai iegūtu labu formu, mums nevajag stundām svīst un stundām vienkārši sevi nomocīt sporta zālēs un uz skrejceļiem un skriet stundām un kilometriem garas distances. Tas nav vajadzīgs un tas mums īstenībā bieži vien nav veselīgi. Ja? Tātad mēs to darām bez drastiskām diētām un bez pārmērīgas fiziskas slodzes. Ja? Saskaņā vienojoties ar savu ķermeni, ar savu saprātu, ar to savu gribu, ja? Un, nu, kā mēs tā kā patiktu, kas mums īstenībā patiktu. Tad mēs, protams, arī izskatīsim un arī čatā parunāsim
ja jūs vēlēsieties par daudziem mītiem, teiksim, mīti par taukiem, ja no kurienes viņi rodās, kad ierobežo taukus, mums nedrīkst, lai mēs notievētu, un tādas vienkārši nutriciologu padomus mēs visā šajā, teiksim, projekta gaitā jums arī sniegsim, jā. Tātad, nu jā, tātad jūs piesakaties, ko mēs vēl darīsim, jā, tātad mēs esam nutriciologu komanda, starptautiska, jā, mums ir treneri gan Anglijā, Jolanta Priede, Zane, Jirgensone un Cintija, un arī Norvēģijā treneri, un Īrijā mums ir treneri, un Latvijā treneri, jā, tātad šis projekts nav piesaistīts kaut kādai vienai konkrētai vietai, tātad jūs domājat, ja jūs nedzīvojat turpat, kur es, tad jūs to nevarat darīt, mums ir vienkārši bijuši fantastiski rezultāti un fantastiski cilvēki, kas guvuši vienkārši unikālus rezultātus, pilnīgi nesatiekot absolūti nevienu no mums nekad. Ja, tikai onlainā, jo šobrīd mums ir šīs te iespējas komunicēt jebkur, jebkad, ja, ar jums, un atrašanās vietā tiešām nav absolūti nekādas nozīmes, ir nozīme vēlmē, ja, jo mēs jau tāpat esam, kā saka, viena grupa, viena komanda, kas darīs to visu lietu, un būsim vienotā arī šajā informatīvajā laukā caur čatu, ja, nepārtraukti, kur šajā čatā ir arī visi veselības treneri būs un arī visi dalībnieki. Tur arī varēs uzdot jautājumus, bet jums jāatcerās, ka tiešais konsultants un tiešais jūsu vadītājs, kurš, nu, teiksim, pa visādiem tādiem vienkāršākiem jautājumiem jums sniedz konsultācijas tieši jūsu veselības treneris, ar ko jūs strādājat pārī. Un būtībā es vienmēr visiem saku, ka ja jūs šajā projektā kaut ko nolemjat un uzņematies un iesaistaties, un jums ir šis veselības treneris, kas jums velta laiku, tātad savu dzīvi, ja, tātad vienīgais, ko mēs nespējam nopirkt pa naudu, ja tas ir laiks un arī, protams, mīlestība, veselība, ja, ja viņš jums velta šo te laiku, tad, nu, cilvēkam būtu jābūt šeit mazlietiņa arī atbildības sajūtē, ka no savas puses viņš tomēr arī darīs. Jā, viņš darīs to, ko viņš ir apsolījis sev, jā, ko viņš apsolījis treneri, un lai gala rezultātā jums abiem un mums visiem, protams, kopumā būtu liels prieks par rezultātu. Tātad, kādas mēs lietas šeit varam projekta gaitā izmainīt, kāds mums ir, teiksim, visbiežākās, teiksim, tādas labās, labie rezultāti, visi izplatītākie. Nu, protams, svars. Jā, svars, nu, svars daudziem ir problēma, jā, liekais svars, jā, pamazām jūs vienkārši jutīsieties, mēs necīnamies ar lieko svaru, mēs te nebadojamies, mēs vienkārši pamazām, un saprātīgi, un maigi, un ar tādu mīlestību pret sevi mēs vienkārši attīram organismu, jā, mēs tātad, mēs iztīram zārnu traktu pamazām, mēs pamazām iztīram aknas, nieres, tātad tie orgāni, ja, kas filtrē visu laukā no organisma, ja, jo parasti mums viss tur vienkārši ir aizsērējis, aizdambējies un nedarbojās. Ja. Tātad vēl vairāk par svaru īstenībā cilvēki ļoti bieži atzīmē to, kad viņiem aprises mainās. Nu, it kā svars, jo, svaradiet, mēs dodam arī labas lietas organismam, mikroelementus, aminoskābes, līdz ar to šis te paši audi, viņi nostiprinās, jā, veido, nu, tādi tvirtāki paliek, bet aiziet pamazām liekais šķidrums un cilvēks iegūst tādas jaukas, jau patīkamas formas pamazām, jā. Mēs, protams, nevaram ne par vienu cilvēku neko garantēt, kā tas būs tieši jums, jo īstenībā jāsaprot viens, ka katrs organisms, katrs cilvēks, viņš ir absolūti unikāls. Jā, otra šādu cilvēka pasaulē nav, vienkārši nav. Un arī dabas vielas, tāpat kā, teiksim, kaitīgas vielas, uz katru cilvēku iedarbojas, teiksim, dažādi, jā. Piemēram, cits cilvēks tur iedzer vienu glāzi vīna, un viņš jau vienkārši jau guļ mironī, ja? Kā saka, nu, viņam ir ļoti grūti un liels paģiris, ja? Bet cits dzer visu mūžu, un viņš ir dzīves un staigā un smaida, ja? Un viņam šīs vielas nekādīgais, viņam tā īpaši neietekmē, ja? Vai kā cits vienam lieto alkoholu, viņš nekļūst atkarīgs, bet cits vienkārši, ja, mazliet viņa palaižās vaļīgāk, un viņš kļūst alkoholiķis, ja? Nu, tāpat arī dabas vielas, šis te dziedināšanas procesus katru cilvēku iedarbojas dažādi.
un nav sevi jāsalīdzina ar citiem cilvēkiem, kā tur citam redz, viņam nogāja tur 10 kg, man vispār knapi viens, ja? Tas nebūs tas rādītājs, uz ko būtu jāskatās. Jāskatās pašiem uz sevi, spogulī, ja, projekta gaitā jāskatās uz savu pašsajūtu, uz tiem saviem izmēriem, ja mēs arī aicinām vienmēr pirms projekta visus nomērīties, ja, teiksim, nosvērties, nofotografēt savas vietiņas, lietiņas, kas nepatīk, ja, vēnas mums, piemēram, samazinās, ja, meitenēm, sievietēm gados jau, ja, un vienkārši viss tas, kas mums nepatīk, vienkārši nofotografēt, ticat jūs tam, ka tas mainīsies vai samazināsiet vai ne, vai neticat, ja, vienkārši izdariet šos te mērījumus un šos te piefiksējiet to savu sliktumu. Un tas, kas viss tā kā nepatīk, jūs nofiksējat un pēc tam viņu ātri aizmirstat un tālāk jau mēs sāksim darboties kopā un veselības treneris izstāstīs visu, kas jums ir jādara. Gribu pievērst uzmanību nekavēties tiešām ar uzsākšanu šī projekta gaidas uzsākšanu, tāpēc, ka bāzes programma, uz kā tiek valstīta gan sākotnējais tas process, mums ir Coral Detox, un Coral Detoxam mums ir īstenībā arī septembrī ļoti, ļoti milzīga liela atlaide, ja 20% atlaide, tad vēl dažas dienas jūs varēsiet viņu iegādāties šo detoksu ar ļoti labu atlaidi, ja tātad 78 eiro vietā viņš maksā 62, tur ir 4 lieli jau, teiksim, tādi vaļi, 4 veselības vaļi, 4 produkti unikāli, ja tas ir gramošanas un aknu darbības normalizēšanai un vispār mikrocirkulācijas enerģētikas un tā tālāk uzlabošanai, ja. Tā kā to vajadzētu arī ņemt vērā, lai nav pēc tam, kad sāksies jau mums te oktobra sākums būs un nepaspēsiet nopirkt. Jā, nu lūk, tātad tas ir par projektu. Es pastīšos, vai man kāds kaut ko te ir jautājis. Lauriņa saka, man būtu noderīgi 90 dienas Lauriņa. Es domāju, ka jā, tev būtu. Un tas tomēr ir arī kaut kāda mazlietiņa arī tāda, nu, veids, kā mazliet, nu, arī pievērst sev uzmanību. Es saprotu, ka tad, kad ir bērni, tad, kad ir mazi bērni, tu nu, cilvēks māte par sevi aizmirst. Bet šis projekts, teiksim, varbūt piespiedīs tiešām arī parūpēties mazliet par sevi, ja, jo bērniem ir vajadzīga vesela mamma. Jā, vesela mamma, un kura spēja visu izdarīt, kā nākās, jā. Astrīda Spūra mums jautā, vai projekts ir klātienība online, to es jau atbildēju, bet ja jūs gadījumā nedzirdējāt, viņš ir online, jā, tātad klātiene nav nepieciešama, mēs darbojamies attālināti ar visiem un darbojamies grupā. Tā, labs rītiņš, tā jautājumi mums ir kādi. Tā, Ieva Heidemana jautā, vienetiņ, kas man pēc detoksa nākamais jāņem? Es tev uzrakstīšu, ja tu gribi nākt projektā, tad uzrakstī Dzintaram, ja, tur viņš aizvadīs visās anketas un arī pievienos tev visam tam sarakstam, jo viņš tev ir tiešais vadītājs, bet mēs varam sakomunicēt, ja. Būtībā vajadzētu programmu Vesela zarnu trakts, bet ir jāapskatās, vai viņa ir šobrīd pieejama. Mēs gaidam ļoti, ļoti šo zaļo burvīgo kasti. Es domāju, ka Vesela zarnu trakts drīzumā būs, tā kā es domāju, ka tu vari turpināt ar šo te. Jā, tu vari ņemt 90 dienu programmā iesaistīties, jā. Astrīda jautā, cik izmaksā pilnībā projekts? Būtībā treneriem jūs nemaksājat neko, jūs vienkārši iegādājaties ar treneri saskaņotu veselības atjaunošanas programmu 3 mēnešiem. Ja? Skatoties no savām finansiālām iespējām, bet nu, es ieteiktu tomēr, lai dabūtu tādu optimālu rezultātu ar kaut kādiem 70-80 eiro, tas ir, nu, būtu tāds optimums, ar ko būtu jārēķinās saviem produktiem. Bet mums cilvēki īstenībā ir sākuši arī projektu tikai ar ūdeni, tikai ar dzīvu ūdeni koralmaini, un dzēruši tikai šo te ūdeni un īstenībā mēneša laikā jau iegūšu vienkārši fantastiskus rezultātus tikai no dzīvu ūdens un no dzīvu ūdens izmaksa ir 18 eiro un 26 centi. Nodarbības nav. Kā tādas mums nodarbības nebūs, bet mums ir veselības treneru čats,
kurā mēs varam jautāt visus jautājumus. Un mēs tur arī liksim tās, teiksim, savus padomus, jau ierakstus, ja, kā pagatavot dzīvu ūdeni, kā viņu dzērt, ja, kāpēc nedzertēšanas laikā, kāpēc tas ir tik svarīgi. Ja. Tur būs arī daudz citas lekcijas, ja, ko mēs vienkārši liksim un ko jūs varēsiet klausīties un mācīties un jautāt, un mēs atbildēsim un tā. Ja. Kāds vēl ir ieguvums cilvēkam, kas piedalās projektā? Nu, tas cilvēks, kurš vēlās padalīties ar savu rezultātu, kurš gribēs būt drosmīgs, pateikt mums paldies un uzrakstīt, kādas viņam ir izmaiņas notikušas, visi šie cilvēki piedalīsies izlozē. Ja? Tātad šīs izlozes balvas būs lielas, galvenā balva ir dziļā attīrīšanās programma Kolo Vada. Jā, 80 eiro vērtībā, bet domāju, mums šoreiz treneri ļoti daudz, un mums būs vēl daudz labas balvas, antioksidanti, un vēl kaut ko mēs noteikti izdomāsim par šo visu treneru samesto budžetu, mēs jums dāvināsim balvas. Jā, un jums vajadzēs vienkārši šī sociālajā tīklā vai nu ierakstiņu uzrakstīt, ka jums ir, kā jums ir pagājuši šis projekts, ko jūs esat sajutuši, varbūt ko jūs esat iemācījušies, kā jūs esat vispār izmainījuši to savu dzīvi vai neizmainījuši savu dzīvi, ja, ja jums būs fotogrāfijas pirms un pēc, jūs varēt ielikt fotogrāfijas, ja, jūs varēsiet izveidot arī vai, nu, tiešēdus vai video, kaut kādu stāstu savēju, ja, tas jūsu ziņā, bet sociālajā tīklā šim rezultātam būtu jābūt atspoguļotam kā pateicību mūsu darbam un tad jūs varēsiet piedalīties šajā burvīgajā izlozē, ja, bet, nu, kā jau parasti saka projekta dalībnieki, ka galvenā balva jau katram būs sava, un tā būs šī te iegūtā veselība, labsajūta, jā, šis te svars, ādas kvalitātes uzlabošanās, izskats un enerģētika, jā, ļoti bieži, nu pārsvarā 100% visi, kas iziet šeit, teiksim, šo programmu, atzīmē to, ka viņiem nervu sistēmas darbība ir uzlabojusies. Jā. Tātad cilvēki ir atbrīvušies no dažādām, teiksim, alerģijām, psoriāzēm, egzēmām. Cilvēkiem ir arī multiplā sklerozes dažādi rezultāti mums. Jā. Tad mums ir bijis, teiksim, tiem cilvēkiem, kam ir jau ļoti liels problēmas ar zarnu traktu, nu, praktiski līdz operācijai, jā, jau ir aizgājis un ārsts neko tur nevar padarīt, un mēs normalizējam šo te zarnu trakta darbību, normalizējās viņa, jā, un cilvēki savās rezultātos saka, beidzot es varu sākt dzīvot, jā, varbūt kādam tas izglābs dzīvību šis te projekts. Es ļoti, ļoti ceru, ka mums visiem kopā tas izdosies un nav īstenībā svarīgi jūsu veselības šobrīdējais stāvoklis, ja, jāsvarot, kamēr jūs esat dzīvs, tikmēr jūs šūnas atjaunojās. Ja mēs, teiksim, pareizi viņas kopjam un iedodam pareizos šos te impulsus un radam vidi, kurā šī šūna spēja atjaunoties un atbrīvoties no visa liekā, tad īstenībā rezultāti ir ļoti, ļoti fantastiski. Un par ko mums ir ļoti, ļoti liels prieks, mums ir gods strādāt ar cilvēkiem, cilvēku labā, un godīgi sakot, tiešām, jā, neviens treneris nekādu naudu no jums par šo darbu neprasīs, jā. Bet jūs vienkārši pats starposieties ar savu nutrientu bāzi, atbilstoši jūsu finansiālajām iespējām. Jā, varbūt jūs man gribētu kaut ko vēl pajautāt. Ko es neesmu vēl pateikusi? Variet arī novēlēt, nebaidīties, pieteikties. Varbūt treneri, visi, kas ir treneri šobrīd, kas skatās, uzrakstiet, ka jūs esat veselības treneris. Varbūt cilvēks, kas skatās šo laivu, viņš jūs sameklēs uzreiz jau patiešo, jums varēs rakstīt, ja nevajadzēs rakstīt man. Tā kā, jā, mani veselības treneri, akceptētie, atbalstītie, mīļotie, mīlētie. Jā, veselības treneri būtībā ir, jā, nutricioloģijas speciālisti, kuri mācās šīs te tehnoloģijas, jā. Daudz no tiem mācās Rīgas Stradiņu universitātē, arī nutricioloģijas kursā daudz mācās attālināti, daudzi jau ir izmācījušies, jā, daudzi mums ir arī treneri ārsti, tā kā, arī tradicionāli ārsti un vēl papildus nutriciologi, ja, tā kā mums ir ļoti, ļoti gudri cilvēki, kuri arī ir ieguvuši vienkārši ļoti unikālus rezultātus savas veselības labā, ja.
Una. Ja viņa es tev pateikšu, kurš ir tavs veselības treneris. Jā. Visticamāk, ka būs vai Dzintars vai Juris, es tev uzrakstīšu. Es pajautāšu, kurš no viņiem ar tevīm varētu darboties. Jā? Nu lūk, un tā tad, ja ir baili, ko darīt? Bet no tieši no kā jābaidās, Laura, tu jau dari šobrīd to, tikai tagad tu to darīsi apzināti, saproti? Un tad, kad tu esi jau ierakstījis šo te kaut kādu savu vēlmi, jau tajā savā vēlmi sarakstā apņemšanās anketā, ja, tad nu tev jau viss arī, tā kā visums redz, Laura grib šito, nu labi, tad mēs viņai dosim. Ko viņi grib, jo bieži vien tajā apjukumā un izmisumā cilvēks nemaz nezin, ko gribēt. Ja, viņš nezin vispār, kā no kura gala sākt un ko viņš vispār var gribēt. Jo jūs ar treneri izrunāsiet, ko gribēt, jo cilvēks daudzreiz domā, ka šī viņa problēma ir neatrisināma. Mīļa, es jums vienkārši varu pateikt. Ja. Jūs variet paskatīties arī YouTube mūsu rezultātus šim te projektam. Ja. Nav tādas lietas, ko jūs varētu negribēt vispār. Jūs varat gribēt visu un izmainīt var visu. Ja? Galvenais īstenībā ir šīta vēlme. Vēlme izmainīt un izmainīties. Un tad jau arī daudz kas notiek. Jā, Juris Serjaga arī mums ir viens no veselības treneriem. Un Jolanta Priede, ja no Anglijas, ir arī ļoti jau rezultātiem bagāta trenere ar milzīgu grupu un ar daudz rezultātiem. Tā kā, jā, rakstiet, mīļie, te arī apakšā. Tu baidies, jā, no atbildības pret sevi, tu baidies, vai no atbildības pret treneriem. Nu, ja ir bailes no atbildības pret sevi, tad ierakstīt plānā var nebaidīties vai iegūt drosmi, kļūt atbildīgam. Un izmainīt savu dzīvi, jā, varbūt. Tur mēs arī rakstam apņemšanās anketā arī ienākumus vai kaut kādas idejas, ko mēs gribētu iegūt vai realizēt vai arī visu to, ko mēs gribam visumam pasūtīt, nesaistīt ar veselību, to mēs arī varam rakstīt veselības anketā, lai viss jums redz. Lai viņš redz, ko mēs gribam un lai viņš, nu, viņš mums dod iespējas, jā. Nu, jā, realizē iespējas uz pašiem, jā. Neviens neko uz paplātītas neatnesīs. Jā, Zana Irgensāne īstenībā arī mums ir no Anglijas ļoti jauka meitene zinoša, jā, ar ļoti unikālu arī savu pieredzi un ar savu bērnu pieredzi. Un ļoti liels prieks, ka viņa arī ir pievienojusies mums kā veselības trenere. Jā, kas mums vēl te raksta tūlīt? Una, jā, Una, mūsu jaukā Una, arī viena no veselības trenerēm Anglijā. Viņas rezultāts vēl varbūt nav plaši publicēts, bet viņai ir unikāli rezultāti un viņai ir unikāla pieredze, tā kā rakstiet Unai. Iveta, mūsu ārste, nutricioloģe, arī ir gatava palīdzēt un arī mums ir treneri un būs klāt ar padomiem visa projekta laikā. Aicinu arī pieteikties, jā. Astrīda raksta, ja es vēlētos, kā es varētu zināt, kurš būs mans treneris, un ja es vēlētos pie jums, pie manis, nē, jo, nu, es labprāt ņemtu trenē, nu, daudz cilvēkus visus savā paspārnē, bet man ļoti daudz, diemžēl, Astrīdiņa ir šis te organizatoriskais darbs, un plus es vēl braucu projām, izbraucu uz šo mēnesi uz divām valstīm un organizēju vienu milzīgu pasākumu, jā, kas būs saistīts tieši ar sadarbību ar mums, varbūt kāds gribēs jau tagad, es varu jau painformēt un pareklamēt šo pasākumu, kurš būs 21. septembrī Rīgā, jā, tātad sadarbība Coral Business Startups, jā, tātad to jūs varat arī atzīmēt sev, ka variet atnākt ar mums iepazīties un pastīties, kā pašiem kļūt par šādiem veselības treneriem, jā. Bet jūs variet, Astrīda, pastīties jau šobrīd tos cilvēkus, kas ir komentējuši, ja, ka viņi ir treneri, izvēlēties no tiem uzrakstīt, vai arī, ja jūs nevarat izvēlēties, tad uzrakstiet man, un es jums iedošu. Visi mums ir labi, nav neviena slikta trenera.
Tā, Inta jautā, vai lekcijas notiks tiešraidē, vai būs iespējams noskatīties atkārtojumā. Jā, mums nepārtraukti katru nedēļu otrdienās notiek dažādas lekcijas par dažādām tēmām. Pagājušajā nedēļā otrdien mums bija tieši organisma atjaunošanas pamatprincipi. Tāda lekcija, viņa ir ierakstīta, viņa ir pieejama YouTube, jūs varēsiet arī visi noskatīties. Es varbūt ielikšu linku šeit apakšā, jā. Uz kā tad balstās šis te mūsu darbs ar cilvēku, jā? Kā tās izmaiņas vispār var notikt, jā? Uz kā tas viss balstās, kāds ir pamats šim visam? Jā, tā. Jā, Inese Brūzīte no Īrijas ir veselības trenere. Viņai arī ļoti daudz labi rezultāti un viņai ir daudz jauki klienti. Lūk, tā kā variet rakstīt droši Inesei. Viņai ir mīļa, jauka, zinoša dāma. Tā, jūs jau daudz nesat uz paplātes mums cilvēciņiem. Liels, liels paldies. Nu, mēs cenšamies, lai cilvēks saprot. Saprotiet, jo kaut ko darīt, nu kā piemēram notiek kaut kas, nu, pie mārsta, ja jūs aiziet, jums iz, nu, teiksim, ir problēma, izraksta kaut kādas zāles, jūs viņas dzerat. Prieš kam? Jautājums, kāpēc jūs dzerat šīs zāles? Jums ir jāsaprot tomēr, ja tā ir darbība, kāpēc jūs viņas dzerat? Kādas ir blaknes? Ja? Vai tas risina to cēloni, kāpēc jums ir šī problēma, vai nerisina cēloni? Cilvēkam jākļūst domājošam. Un tieši mēs vislielāko darbu veltam tam, lai cilvēks kļūtu domājošs, lai viņš saprastu šīs te kopsakarības, lai viņš neļautos tam, ka viņu apmāna vai viņam vienkārši iegalvo, ka viņam ir jādara tas, bet viņš īstenībā varbūt izdara desmitkārtīgi, simtkārtīgi lielu ļaunumu savai veselībai. Ja? Tātad arī mīti par holesterīnu, mums ir arī lekcijas par holesterīnu, ja? Kā cīnoties ar holesterīnu, absolūti tiek sagrauts cilvēku organisms. Ja? Tā kā, nu, daudzus mītus mēs šeit cenšamies arī izveidināt no cilvēku galvām, daudz ko arī iemācīt un iemācīt tiešām to, kas strādā. To tieši, kas strādā. Nu, mana pieredze nutricioloģijā ir 11 gadi, ja tieši 11 gadus es ar to sākumā es nodarbojos tikai ar sevi. Es nekad nedomāju, ka es darīšu to, ko es tagad daru. Bet, nu, redz, no savas misijas jau nevar izvairīties. Ja tev tas ir jādara, ja tev ir, tad, nu, visums tev visādos veidos uzstums uz šī ceļa un liks pārvarēt bailes, un liks pārvarēt šaubas, un bailes no kritikas, un kompleksus, un visu pārējo, lai tu vienkārši iet un darītu tas, kas tev ir jādara. Jā, paldies, Zanīt. Jā, šis projekts īstenībā nav nekas jauns. Change Your Life ir arī, teiksim, arī citur projekts, arī Korej klubs, nu, teiksim, lielais pats jau, pats uzņēmums organizē šādas te izmaiņas, tur ir bišķiņ citi noteikumi. Bet mums ir mazliet, teiksim, orientēts vairāk tiešām jau uz kaut ko mazliet vēl dziļāku nekā tikai muskuļi vai nekā tikai svars. Jā, tās ir izmaiņas arī kopumā, tīri fiziski ķermenī. Nu, lūk, un ko es vēl gribēju teikt, ne tikai svara nodzīšana mums ir daudziem svarīga, ļoti daudz cilvēku tieši grib uzņemt svaru. Un lai cik dīvaini nebūtu, tad liekā svara cēloņi bieži vien ir tādi paši kā samazināta svara, jā. Cilvēki grib vairāk, nu, teiksim, sievietes, lai viņām būtu tāds mīkstumiņš, taukumiņš, arī vīrieši grib, lai viņi varētu uzaudzēt šo te masu, muskuļu, jā, jo ir tādi, kā saka, caurbirst cilvēki, kas ēd, ko grib, viss viņam birst ārā un nekas neuzsūcās. Tas arī nav nekas labs, jā, it kā varbūt citi apaļīgākie priecājās par tiem tievulīšiem, bet īstenībā nav par ko priecāties, tā arī ir zarnu malabsorbcija, jā, un tur ir arī savi iemesli, vai tie ir parazīti, jā, kurus mums aiztīra ārā, jā, tātad tam arī ir savi cēloņi. Un tā tad mēs kopumā ejam šo ceļu un stabilizējam visu, ko jūs vēlaties. Ja? Bet kā jau vēlreiz es atgādināšu, ka solīt mēs neko nevaram, katram organisms ir savādāks, arī katram domāšanas veids ir savādāks. Viens ir, teiksim, pozitīvs cilvēks, viens ir negatīvs. Pozitīvam es jums varu pateikt, viss notiks daudz ātrāk, ja? Teiksim, bet ja cilvēks būs negatīvās situācijās vai dzīvos visu laiku stresā, ja? Tad, nu, arī varbūt šie procesi nebūs tik ātri, bet tas būs labs palīgs vispār tikt galā ar šo situāciju. Ja? Nervu sistēmas stabilizācija arī ir viens no tiem
galvenajiem arī tiešām rezultātiem, ko cilvēki pamana, ja, ka mums ir jāstabilizē nervu sistēma, jo viņa vada visus procesus organismā, kontrolē, ja. Un tieši tāpēc mums vajag pieiet organismam kompleksi. Mēs nevaram kaut ko darīt, tikai darboties ar kāju vai aci vai vēl kaut ko, ja mums kompleksi jāpieiet, un tad tikai tad cilvēks var saprast, kāda vispār varētu būt viņa pašsajūta, ja, tad, kad viņš to sāk darīt. Nu, ko, redz, ko Rudīta uzrakstījusi? Jā, mani sauc Rudīta, welcome Norway, tā kā Norvēģija, ja, visi, kas Norvēģijā rakstiet Rudīte, ja. Jūs esat man lieli mālacīši visi. Un tā kā iedvesmosimies viens no otra, ja, kā es vienmēr saku, ka projektam ir laba enerģija šajā te plūsmā, kad jūs esat kopā ar visiem un jūs tur visu tā kā noformulēt, ko jūs gribat un darbojaties, tā kā viens otru atbalstot, ja, ka tas notiek ātrāk. Un tas notiek efektīvāk, lai tas cik dīvaini neliktos, jo īstenībā ir daudz cilvēku, kas vēlēs jums labu, atbalstīs, un tas ir arī ļoti svarīgi, jo cilvēkam jau tieši dažreiz pietrūkst šī atbalsta, ja? Pietrūkst, ka kāds viņam vispār atbildētu kaut ko, kāds viņam vispār varētu pateikt, piemēram, kāds iemesls varētu būt tam vai citai sajūtai organismā, ja? Tā kā, mīļie, nākiet piedalieties projektā, sāksies viņš ar 1. oktobri, pievienojieties droši, rakstiet saviem treneriem, rakstiet man, zvaniet, un sāksim līdz jaunajam gadam jaunu dzīvi. Es jūs visus mīlu, un lai jums jauks rudens, un baidīties ne no kā nevajag. Kopā īstenībā drošāk, to es varu pateikt. Kopā darīt visu ir ļoti daudz drošāk un daudz efektīvāk. Jo tad ir tomēr tas backgrounds, šis te pamats, šī tā aizmugure, ja, kas var, kurā gadījumā jūs atbalstīt. Labi, visiem jauku dienu! Ārā spīd saule, man ir prieks ieši staigāt. Esmu ierakstījusi savā vēlmju lapiņā, kad es katru dienu iešu ārā un staigāšu. Būšu mīlēšu sevi, savu dvēseles mājvietiņu, savu dvēselīti un iešu ārā staigāšu, svaigā gaisā, saules enerģiju saņemšu, ja? un zemes enerģiju. Labi, lai jums jauka diena, pievienojieties projektam un iesim kopā šo ceļu. Atā!